man iemācīja viena norvēģu krāsotāja, ka tā, tā izlīdzina šķeteri, ka viņa pēc tam izlīdzina. Viņa Norvēģijā mums ir jāstrādā krāsot, nu arī kā man. Vienkārši saka, nāk bērni, tad viņiem vislabāk patīk aiziet zirnaviņas. Jā, viņš uzreiz tā kā izlīdzina to šķeķeru. Un vēl, man ir tā, kad es krāsoju kaut kā arī ilgi krāsoju, man ļoti satiņķējās dzīves, tad ūdeni šitā teicēja, ka ir īpas kalotā. Un ja viņu valkā pa ūdeni to šķeķeru, tad arī ūdens ļoti atšķetina tos, nu, kas man liekas, kad es atķēries. Tā, ka tādas kalotas. Yellow chamomile, all these colors are is this yellow chamomile. И когда это желтого положить эту жавчину, долго или недолго, это трудно так сказать, как считать.